Labdien, cienījamais skatītājs, un šī ir Intergaz akadēmija. Šīs dienas apspriestā tēma būs sarkanie 50 litrīgie gāzes baloni. Ir izdots likums, kas paredz, ka baloni, kas ir vecāki par 40 gadiem, ir nepieciešams utilizēt. Tas ir ne tikai utilizēt no apgrozījuma, bet arī pārdošanā un tā tālāk. Kā saprast, vai jūsu balons ir zem, teiksim, šīs te strijas, ja? Tas nozīmē to, ka viņiem uz katra balona augšā ir neliels tāds aplītis, kurā ir norādīts viņa, teiksim, ražošanas datums. Ja? To jūs vēlāk video redzēsiet arī, kā tas izskatās. Kādēļ, teiksim, viņus ir nepieciešams utilizēt? Tas ir tādēļ, ka baloni ir nedroši izmantošanā. To mēs, kā uzņēmums Intergaz, kurš ikdienā satiekas ar šiem te baloniem, jā, respektīvi, mēs viņus uzpildam, jā, veicam tehnisko apskati, esam konstatējuši, ka šie te baloni ir netik ļoti droši, jā, un uz priekšdienām ir arī bīstam izmantošanā. Jūs tagad jautāsiet, ko man tad darīt ar šiem baloniem, jā, nu, viņus ir iespējams droši utilizēt, jā, un ir iespējams arī iegādāties jaunu balonu, Jā, 46 litrīgu vai 27 litru, teiksim, analogu, jā. Reku, es jums parādīšu kā vienu piemēru, jā, šis te 27 litrīgais brīnums, jā, ir iespējams iegādāties Intergaz uzņēmumā. Ja jums rodas kādi papildus jautājumi, droši varat vērsties uz mūsu tālruni 1804 vai arī uzdot mums jautājumus apakšā tepat komentāros un mēs ar prieku un smaidījums atbildēsim uz tiem. Paldies, tiekamies nākamajā video!